Jau vairāku gadu garumā Daugavpils novada domes vadība apsveic labākos sportistus un trenerus no vietējiem pagastiem. 2015. Gadā viņi arī parādīja augstus rezultātus, kurus vērts slavēt un apbalvot. Kārtējā finanšu komitejas kopīgi ar izglītības, kultūras un sporta jautājumu komitejas sēdē deputātībiem piedāvāt saraksts ar novada sportistiem. Kopumā ir individuālā sporta veidos ir 12 nominācijas, plus vēl 6 laikam vai 8, nu, laikam 8 kopā komandu nominācijas. Tātad, un arī būs nominācija sportiskākā ģimene un par mūža ieguldījumu sporta attīstībā. Kā pastāstīja Aivars Raševskis, izvēlēties bija ļoti grūti, neskatoties pat uz izstrādātajiem 4 kritērijiem. Kritērija bija dažādi, skolām bija savi kritērija, pagastu pārvaldēm bija savi, sporta skolai savi un veterāņiem, protams, arī savi, bet galvenais kritērijs un rādītājs ir sportista sasniegumi 2015. Gadā gan rajona novada, gan Latgales, gan valsts, gan arī Eiropas, tas viss summējās par katru piedalēšanos un, protams, arī par uzvaru tika piešķirti punkti, viņi tika summēti un noteikts arī tas pats labākais un par ko arī viņiem tika piešķirta šī nominācija. Pagaidām sporta laureātu vārdus Aivars Raševskis atklāt nevēlas. Tie tiks nosaukti tikai svinīgajā pasākumā, kā arī šo jautājumu vajadzēs deputātiem apspriest tuvākajā domes sēdē 14. Janvārī. Pati apbalvošanas ceremonija notiks novada kultūras namā 29. janvārī, sākums 18.00.